10. janvārī arēnā Rīga jeb Xiaomi arēnā notika cīņu šovs Bazara 0, jeb latviski tulkojot bez runām. Jau trešais strauji augošās cīņu sērijas pasākums pulcēja vadošos cīņu sportistus no Latvijas un arī ārzemju cīkstoņus no Francijas, Igaunijas, Brazīlijas un Lietuvas. Tik daudz skatītāju uz boksu vai cīņu sportu arēna nebija uzņēmusi kopš Maira Brieža laikiem. Izpārdotajā arēnā bija ieradušies bokseru atbalstītāji, cīņas sporta veidu fani, kā arī skatītāji, kas bija vienkārši ieradušies uz pasākumu kā uz labu šovu. Šovā piedalījās daudz hip-hop kultūras mūziķi, kā Reiks, Sudraba Sirds, Ozols un citi. Sportiski viena no nozīmīgākajām cīņām bija starp kikbokseriem Kristapu Zīli un Zauru Džavādovu, noskaidrojot labāko Latvijas kikbokseri. Taču vislielāko uzmanību un ažiotāžu piesaistīja vakara galvenā cīņa starp Franci Rozentālu un Kristapu Zuti, kas noslēdzās tikai ap pusnakti. Tāpat cīņu pēc sev neierastiem cageboxing noteikumiem aizvadīja bijušais VBO Eiropas čempions Ričards Bolotņiks, jeb Ričards Lion Lauva Bolotņiks. Adrenalīna un spriedzes un emociju piepildītā arēna brīžiem iekāpa laika mašīnā un pārvērtās par kolizēju, kas noskatās gladiatoru cīņas. Ne tikai ar atbalsta saukļiem, aplausiem, bet arī ar skaļu ujināšanu, paužot par neapmierinātību par oktagonā notiekošo. Un tajā pašā laikā teleportējoties uz ASV, jo brīžiem bija sajūta, ka atrodos Lasvegas līmeņa šovā. Francis Rozentāls ieradās ringā ar trosi, no griestiem ielaižoties pa taisno oktagonā. Tāpat viens no pasākuma apmeklētājiem devās prom no pasākuma jau kā Mustang īpašnieks, ko laimēja spēlējot akmens šķēres papīrītes. Jaunais auto īpašnieks organizatoriem teica, ka sen jau bija sapņojis tieši par Mustangu, un ka viņu kāds tur augšā tūs cilvēks esot sadzirdējis, ka šis sapnis ir piepildījies. Pasākumu vadīja radiopersonība Lauris Zalāns. Tas ir grūti vai viegli šādu šovu, kā saka, vadīt un moderēt? Ļoti grūti, tāpēc, ka bail kaut ko pateikt ne tā un pašam dabūt pausī. Tā tas strādā. Vai ir kāds bokseris pats, ko par to fano šovakar? Es fanoju par Hasanu, kas šobrīd cīnās, un par visiem savējiem. Cīņu arī aizvadīja viens no pēdējo gadu Latvijas labākajiem bokseriem Ričards Bolotņiks, kurš cīnījās ar titulēto Brazīlijas sportistu un pēc 3 raundu cīņas piekāpās pretiniekam. Atbalstītāji tāpat ar skaļām ovācijām pēc cīņas uzgaulēja un atbalstīja Ričardu. Ričards iedeva arī ekskluzīvu interviju EVTN. Ričards, pāris vārdiem. Pirmkārt, apsveicam ar cienījumu foršu cīņu. Kas bija grūtākais šajā cīņā, kad tu aizvadīji viņu ne pēc boksa noteikumiem? Nekas nebija grūts, īstenībā. Viss bija kārtībā. Nekas nebija grūts. Strādājam kā vienmēr un boksējam. Tā jau otrā man cīņā ar šiem cimdiem. Tikai vienkārši viņš bija labs, es arī biju labs. Tur bija, kā es jau biju iepriekš teicis, ka 5-5. Viņš bija šodien vēl stiprāk. Rītdien svētdien, kā tu rīt attieksies un atpūtīsies pēc šīs cīņas? Ar sievu un sīko braukšu uz kafejnīci, nopirkšu sev un sievu āliņu, sīkiem suši un atbaudīšu laiku ar viņiem. Un pēdējais, kam tu gribi pateikt paldies šajā vakarā? Manai ģimenei, sievai, mammai, tētim, tēvam, kurš vienmēr tic man un ielā ģimeni un Dievam. Neapvainojos uz viņu, tas ir tā, kā vajadzētu noteikt. Mēs esam starp citu kristīgā televīzija EVTN Latvija, tā kā mēs arī ticam Dievam, lai Dievs tevi sargā. Ar jums arī Dievu, viss kārtībā. Paldies! Čau. Savukārt 25 gadus vecais bokseris Rozentāls noskaidroja attiecības ar Zuti, jo bija jau vairāk kā gadu atpakaļ starp viņiem izveidojies konflikts, ko nolēma atrisināt nevis uz ielas, bet ringā. Francis uzvaru izcīnīja 2. raunda sākumā ar tehnisko nokautu, pirms tam jau 1. raundā aizsūtot Zuti knockdownā. Francis Rozentāls intervijā EVTN atzina, ka esot cīnījies ar traumētu labo roku, ko satraumējis septembrī, tādēļ aizvadīs cīņu vien uz 70%. Nākamo cīņu viņš plāno aizvadīt Fight Night Liepāju. Un uz jautājumu, vai šo cīņu var salīdzināt Joshua pret Džeiku Polu, pēc neilgas pārdomu pauzes viņš teica, ka jā, Latvijas līmenī varot. Un tāpat intervijā jautāts par to, vai franču firmas zīme ir džinsi, Rozentāls teica, ka viņam patīk trenēties un sportot džinsos. Un ka tajās cīņās, kā piemēram šajā, kura nebija pēc boksa noteikumiem, vienmēr izmanto iespēju aizvadīt cīņu tieši džinsos. Savukārt viskaļāko ujināšanu izraisīja Zīles un Džavādovu cīņa, kurā notika negaidīts pavērsiens un tiesneši piešķīra papildus 4. raundu, pēc kura par uzvarētāju paziņoja Zauru. Eksperti norāda, ka godīgs iznākums šajā cīņā būtu bijis neizšķirts.
Reperis Reiks intervijā teica, ka publika ir gribējusi arī 5. raundu. Tāpat kolēģis Jānis Labuts no TV24 teica, ka vienmēr tiesnešiem esot taisnība. Uzvaras izcīnīja arī Latvijas pārstāvi Hasans Mežievs, Dans Bukovskis, Madars Bertholds, Raimonds Augštkalns, Aleksandrs Čerkašovs, kā arī ārzemnieki Baisan Gurs Makājevs, Daigars Kasporovičs, bet Artūrs Kabarnieka cīņa pret francūzi beidzās bez rezultāta, dēļ francūža traumas. Denis, par ko tu fano šobrīd? Mūsu Brāčka, mūsu Bazara 0 komandas pārstāvis, protams, Hasans Mežievs. Noslēgumā aicinu organizators, lai celtu latiņu nākamajā šovā, uzaicināt Mairi Briedi atgriezties ringā.